Signeda ir vadošais uzņēmums Baltijas valstīs. Mēs esam lielākais virsbūves daļu un lukturu importētājs no Āzijas valstīm, patiešo no ražotājiem. Mūsu sortimentā ir vairāk nekā 50 dažādu zīmolu, atvērtas pārstāvniecības 12 dažādās valstīs. 25 gadu pieredze auto rezerves daļu tirdzniecībā, lielākā virsbūves detaļu noliktava Baltijā, vairāk nekā 75 tūkstoši preču noliktavā uz vietas, 150 darbinieki visā Baltijā. Signedā strādā pieredzējuši speciālisti, menedžeri, kuri rūpējas par dažiem galvenajiem aspektiem, kas izceļ mūs citu starpā un tādējādi nodrošina visaugstākās pozīcijas tirgū. Mēs piedāvājam lielāko virsbūves daļu sortimentu. Saprotam, ka liels preču daudzums var radīt grūtības izvēloties preci, tāpēc esam parūpējušies par palīdzību. Ja nevarat atrast jums nepieciešamo preci, tad sazinieties ar mūsu menedžeriem, tie palīdzēs atrast vajadzīgo detaļu. Pastāv arī iespēja pasūtīt preci tieši no piegādātājiem, gadījumā, ja konkrētas auto daļas internetā pie mums nav pieejamas. Konkurēt spējīga cena mūsu piedāvātajām precēm. Tie nav tikai vārdi. Mēs nodrošinām preču piegādi. Preces piegādājam uz jebkuru vietu Latvijā. Pasūtījumu piegādi nodrošinām līdz 2 dienām. Aktīvi veidojot dažādas mārketinga aktivitātes, jau 4 gadus pēc kārtas veiksmīgi piedalāmies Latvijas un Baltijas lielākajos auto nozares pasākumos. Arī šis gads nebija izņēmums un atkal esam ieradušies Ķīpsalā uz Baltijas lielāko auto industrijas izstādi. Šogad akcentu liekam uz Latvijā vienu no populārākajiem auto zīmoliem – BMW, kas ir pilnībā pārbūvēts gan vizuāli ar mūsu sortimentā pieejamām detaļām, gan auto īpašnieks Jānis ir labi pastrādājis pie auto jaudas un brauktspējas. Katru gadu cenšoties parādīt ko jaunu, veidojam sadarbību ar dažādiem partneriem. Šogad veiksmīgi sadarbojamies ar Speed 3, kam pamatdarbs ir auto virsbūves remontdarbi un pulēšanas darbi. Esiet laipni aicināti Signeda Latvija, Mūkusalas ielā 72B.